Latvijas Radio Big Bands festivāla saksofonija atklāšanas koncertu pirmo reizi aicinājis divus New Yorkas džeza mūzikas grandus. Saksofonistu Doniju Makaslinu un taustiņu instrumentālistu Jasonu Lindneru. Jo pirmais mēģinājums apliecina, džeza mūzikas tīmī ir. They are really sounding great. Like very easy. Jau šajā īsajā mēģinājuma laikā es pārliecinājies, cik lieliski ir Big Band mūzika. Nedaudz pamēģinājām un uzreiz viens otru sapratām. Viss notiek ļoti viegli. Big Bands ir lielisks, ļoti uzmanīgi mūziķi, ieklausās viens otrā un jūtas kā viens organisms. Un mums ir ļoti viegli kopā spēlēt, jo viņi saprot katru smalkāko detaļu, un mūzika veidojas dabīgi. Latvijas Radio Big Band mākslinieckais vadītājs Kārlis Vaneks, Donija Makaslina talanta iepazinis klausoties leģendārā Marijas Šneiders orķestra ierakstus. Un vienmēr viņš pārsteidz ar spilgtām solo epizodēm. Tas ir kaut kas raksturīgs, gan Davidam Bowiem, gan tādā indie pop mūzikai, kā Radiohead un kaut kam tam līdzīgam. Un tas viss ir savīts ar šo džeza pasauli, ar improvizāciju, ar skaņu. Man kaut kur patīk tas termins mirkļa tvēruma. Ļoti daudz tāds, nu, tāda gaistoša lieta, kur katru reizi, tā mūzika katru reizi būs citādāka. Makaslins ir Davida Bowie pēdējā albuma Black Star, saksofonists un līdzautors. Es iedvesmojos no Davida Bowie spēcīgās personības, viņa stingrajiem ritmiem. Viņa melodijas lieliski skan arī orķestra aranžējumos. Kad es atskaņoju šo mūziku, mans gars atraisās. Koncertā klausītāji piedzīvos džezu ārpus jebkādām žanriskajām robežām. Kad veidoju aranžijas, man ir būtiski. Lai Big Bandam tās ir interesants un patīk arī klausītājiem. Es miksēju skaņu, lai veidojas stāsts. Mix the song, speak. New York jau principā ir tā vieta, kur notiek šī jaunā skaņas generācija un tie, kas veiksmīgi darbojās tajā vietā, nu, principā ir tie pasaules virziena noteicēji. Un noteikti gan Donijs Makaslins, gan Jasons Linders ir nu, tādi mainstream spēlētāji šobrīd uz New Yorkas skatuves. Festivāls saksofonija atklāšanas koncerts 9. februārī Lielajā Ģildē un dienu vēlāk Ventspilī koncerts zālē Latvija. Latvijas Radio Big Bands 18. februārī festivāls saksofonija noslēgts ar brazīļu mūzikas ritmiem. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.